Re, viss ēters ir te! Rīgā Pārdaugavā ar jaunu jaudu sākušies darbi pie nogāztā padomju laika pieminekļa. Šonedēļ darbu veicēji ķēršies pie plašo tehnisko telpu nojaukšanas, tādēļ tiek gaidīta arī papildu tehnika un palīdzība. Jāsaprot arī, kā no metru biezā dūņu slāņa atbrīvota 50 tūkstošu kubikmetru lielo baseinu, kurā atrasti gan velosipēdi, gan mobilie telefoni. Bet policija 10 dienu laikā konstatējusi 40 neatļautus dronu lidojumus. 6 lidaprāti pagaidām īpašniekiem nav atdoti. Vairāk stāstāja Kīnce. Kalšanas troksnis Pārdaugavā turpinās. Pieminekļa demontētāji ķērušies pie nākamā darba – tehnisko telpu nojaukšanas, kas atrodas zem pieminekļa. Lūdzu, kungi! Šie kadri filmēti šogad aprīlī, un tajos redzams, cik plašas ir šīs telpas. Tā pārsteidz ir apmēram metru biezumā, tā kā, nu, faktiski tas ir arī, nu, kara gadījumā, zināmā mērā, tā būtu arī viena no drošākajām vietām bijusi. Tieši šajā vietā šobrīd darbojas tehnika un tiek gaidīti arī palīgspēki. Tiek demontētas tehniskās telpas. Tās tehniskās telpas ir diezgan lielas. Viņām ir biezas pārsedzes un darbi ir apmēram vismaz nedēļai, ko būvniekiem darboties. Būvniekiem nāk iekšā arī papildus tehnika, papildus resursi. Pēc tam tiek gatavot arī vieta, kur tiks viss drupināts. Tā kā, nu, tā šobrīd ir galvenās aktualitātes, pie kā būvnieks arī strādā. Otra vieta, kurā strādā darba veicēja, ir plašais baseins. Pēc ūdens izsūknēšanas atklājās metru biezas dūņas. Vienu metru biezas dūņas slānis ir dažādas mantas iekšā. Būvnieki arī no savas puses daļa no mantām izvākuši ārā, sākot ar velospēdiem, beidzot ar vienkārši telefoniem un daudzām citām lietām. Zivis rezats uz zoodārs. Šobrīd būvnieks plāno sagatavot, nu, kādā veidā, kā iekļūt šai baseinā, jo pats baseins arī viņš būs jādemontē. Darbu turpina arī policija, kas sargā plašo teritoriju. Taču kopš figūru nobeliska nojaukšanas, jebkādi incidenti ir mazinājušies. Tad, kad šīs te redzamākās daļas pieminekļa tika demontētas, arī šo incidentu aktivitāte būtībā pieminekļa apkārtnē vairs nav bijusi fiksēta. Un salīdzinoši ir diezgan mierīga situācija. Kopš 22. augusta, 10 dienu laikā, konstatēti 40 dronu lidojumi, pret kuru pilotētājiem uzsākti 70 administratīvā pārkāpuma procesa, kas var beigties ar naudas sodu vairākos simtos. Ar dažiem gan veikts preventīvas pārrunas. 6 droni, kas bija ielidojuši darba zonā, ir nosēdināti un uz izmeklēšanas laiku aizturēti. Valsts policijai ir speciāla aparatūra, ar ko šos te dronus var fiksēt gaisa telpā un tehniski arī sēdināt lejā un tātad iegūt savās rokās, lai attiecīgi pēc tam arī fiksētu, kas ir šo dronu vadītāji un saukt pie atbildības. Tāpat nedaudz samazināts drošības perimetrs ap pieminekli un atjaunota gājēju satiksme Paujāra Vācijas ielu uz futbola skolu Arkādijas parku un Torņakalna staciju. Atgādināšu, ka pēc nogāšanas piemineklis tiks pilnībā sadrupināts un izvests. Pavasarī visā 3 hektāru plašajā teritorijā iesējot zāli. Aiki Insolovs, Peršovic, Latvijas televīzija.